Oļegs par sevi rakstīja reizes spēles laikā ārsts man ievadot pretsāpu līdzekļi starp muskuli caurdūra plaušu. Oļeg, kas tas bija? Es kāds bija baigais, tas sajūta arī, zin kā, man kaut kas sāpē, man tiešām starp muskulis sāpē, un es aizēju pie tā takta, viņš man iedur, es biju jau tādā pusapģērbs, un eju tagad šņurēt slides, un tā noliecos, šņurēju slides, un reāli jūtu, ka man ietek šeit, tā kā, nu, tā lidokajiens vai kas, kāds šķidrums, un es jūtu, ka man tā kā nav, es tā pie sevs tā, kaut kā jocīgi tā, nu, gāju uz laukumu un tā bija tā reize, kad es pirmo un vienīgo reizi dzīvē esmu pārbaudījis sev pulsu pēc pulksteņa, nu kāds man ir noslodz, jo mana sirds man likās, man lēkā nenormāli, kad es spēlēju, un man bija tā kā grūti elpot, un es domāju, kaut kas nav, un es skatījos pulksteņu sirds, skatījos, nu it kā ok, sirds tā kā, nu nav tā, ka pārāk tur traki, viss atjaunošanās ir. Un nu to spēle spēlē, bet nu tas bija murks reāli. Tas bija murks un nākamajā. Spēle? Es pabeidzu, jā, es vismaz nospēlēju visu spēli, bija slikti pēc spēles, tur arī tur kaut ko cēšanas restorānu un tā tālāk, kas jau kā ierasts bija komandai. Īsti ne es kaut ko gribēju, nevarēju, nakti negulēju, un no rīta aizmauc uz slimnīcu un teicu, es saku, klausies, man kaut kas nav tam daktiņam, bet nu izdzīvoju. Mm-hmm. Maza rētiņa šeit bija, tur es varētu tālāk kādu varbūt citreiz vai kas, jo tas diezgan ilgi, tur ir diezgan smieklīgs stāsts, kā tas viss notika. Mēs domājam, ka mēs sezonas laikā šito iziet cauri, to es pastāstīšu tur bija. Jā. Jānis savukārt par sevi raksta, biju mainticīgs pirms katras spēles, čurāju sev uz pirkstiem. Jāni, kas tas ir? To daudz basketbols ir darījuši, nu, tas jau tāda aizvēsturiski, kā saka, metodi, ja tu, nu, zini, nevar iemest, tur kaut ko nervozē vai ko, nu, aizie uzlaid uz pirkstiem, jā. Bet, nu, man bija tā, ka, nu, es pirms katru maču, jā, aizie, nu, pēc komandas sapulces, nu, ir kaut kāds komandai laiks vai spēlētājiem, lai tur, nu, uz to izskriešanu, jā, sagatavoties. Tad parasti visi aiziet kaut kur uz to, lai, nu, jā, tad es tur bišķi uzčurāju, bet, nu, pēc tam jau it kā nomazgāju, bet, nu, komandas bija, zināja to, vai ne? Es tā, nu, vajag neteicu nevienam. Un tad ir bijis tā, ka tu nevar ieest, un tad pātraukumā nāc un akal uzlaid. Un tad saliec trojkas. Labi, es domāju, ka mainicības mums būs vēl atsevišķa tēma, kur pa mainicībām mēs varēsim parunāt. Kasparam, tāpēc arī bija interesanti mainicība, bet par to tik daudz jautājumu par šīm diviem. Es domāju, ka tev ir speciāli reportāžu vai speciāli izlaidumu kādam no rēdījumiem taisīt par šiem diviem. Jā, par tevi. Par tevi, Kaspar, reiz bārā ar komandas biedriem, tu esot sasvinājis sešci par rēķim. Pašam gan nav nācies maksāt. Kas tas bija pagadījumā? Tas bija pēc manas pirmās uzvaras championship sezonā, ka mēs mazliet tā kā aizrāvāmies savā entuziasmā, bet nu, mums bija ļoti labvēlīgs komandas īpašnieks vai viens no komandas īpašniekiem, kurš tad nāca un to mūsu sasvinēto nomaksāja, bet es atceros, ka tajā jau tādā, nu, varētu teikt, svinību norietā jau, ka atnest to rēķinu un nu, kā Londons iestādījumos arī tev ir pierēķināta tā dzeramnauda klāt automātiski, cik vajadzētu maksāt, un ka tā dzeramnauda ir lielāka nekā man mēneša alga, tad es sapratu, ka nu, plāni klāsies, ja mums kaut kādā veidā būs tagad jātiek ar to rēķinu galā, bet nē, uzradās viens no īpašniekiem un labprātīgi, tā teikt, uzņēmās atbildību par mūsu sastrādāto.